Īgadējais konkurss Talsu novada sakoptākā pilsēta un pagasts ir noslēdzies. Uz 9 konkursu nominācijām kopumā šogad tika izvirzīti 83 dalībnieki. Rezultātus un galveno balvu ieguvējus uzzināsiet sižeta turpinājumā. Nominācijā sakoptākā privātmāja kopumā tika izvirzīti 12 nominanti. Starp visām nominācijām pēc žūrijas vērtējuma lielāko punktu skaitu ieguva Ķipiļu pagasta mājas Austriņi, kurā saimnieko Kuzmu ģimene. Uz nomināciju iedzīvotājiem draudzīgākā kafēnīca vai tirgotava Talsu novadā pretendēja 9 dalībnieki, taču galveno balvu ieguva viens, un tas bija veikals konditoreja Piena sēta Talsos, tās vadītājs Dainis Norenbergs. 13 dažādas vietas pretendēja uz nomināciju vieta, kura jāredz. Pēc žūrijas vērtējuma apbalvojumu šajā nominācijā saņēma Pļavu ezermales sporta un atpūtas bāze. Tās vadītājs Normunds Krūze. Nominācijā sakoptākā zemnieku saimniecība, zivsaimniecība tika pieteiktas 5 saimniecības. Galveno balvu ieguva zemnieku saimniecība Kalndruvas, Laucīnas pagastā, tās saimnieks Ulvis Ansons. Klusībā jau cerēju, ka varbūt tiešām kaut kas tāds, varbūt mums tāds priek brīdis tiks sagaidīts, bet, nu, protams, tas bija pārsteigums, ārkārtīgi patīkams, negaidīts, jo vairāk patīkamāks tāpēc arī. Ja. Šāda apbalvojuma saņemšana. Protams, tas ir kā stimuls turpināt iesākt to, ja, pabeigt nepabeigtās lietas, ja, un protams, pateicību visiem tiem cilvēkiem, kas sagādā tāds svētks, ja, jo mēs jūtamies novērtēt, ja, ne tikai sevi iekšē, bet arī ārē. Ja. Uz nomināciju veiksmīgākais turismu piedāvājums Talsu novadā pretendēja 5 dalībnieki. Tā kā uzvarētājs tika noteikts tikai viens, tad šajā nominācijā galveno balvu saņēma Latvijas lauksaimniecības muzejs. Man ir patiesi prieks tagad, kā turismu cilvēkam braukt pa Talsu novadu un teikt, pa labi ir tas, pa kreis ir šitas. Tur ir zemnieku saimniecība, kas audzē kazas, tur ir zemnieku saimniecība, kas slauc govis un gatavo labu sieru. Tur ir uzņēmēji vīndarītāji, tur ir šī baznīca, tur ir tā baznīca, un ejot pa ielu pilsētā, jo nu ir tā, vai jebkurā pilsētā, gan Stendē, gan Sabilē, gan Valdemārpilē, gan Talsos, ka katru otro tev ir jāsveicina, jo tu viņu pazīsti. Un man liekas, tā ir lielākā bagātība par šiem gadiem, ka mēs esam atraduši un cēluši saulītē cilvēkus, kas mūsu dzīvi pilnveido. Nominācijā pilsētas pagasta labvēles tika pieteikti 5 cilvēki. Galveno balvu saņēma Olga Bāra no Talsiem. Es no visas sirds gribu pateikt to, ka daudz, daudz vieglāk noteikti rietot, nekā mīļi lūgt. Bet ne jau materiālās vērtības tās, kas ir jālūdz vai jādod, ja ir iespēja, protams, uzņēmējs aicinu, kā vienmēr visus palīdzēt, ja varam. Bet ļoti bieži tieši tagad mūsu sabiedrībā pietrūkst, ko mēs viens otram varam dot nepako, patiesu vārdu, padomu. Par Talsu novada zaļās domāšanas līderi tika apbalvots Talsu pilsētas uzņēmums SIA janvāri, vadītāja Ieva Dērziņa. Kopumā šajā nominācijā bija pieteikti 9 pretendenti. Starp pieteiktām 13 organizācijām titulu sakoptākā organizācija Talsu novadā ieguva SIA Kruņstrauc, Sabilis Sidrs, īpašniece Baiba Circene. Titulu radošākais novadnieks ieguva Aina Šteinberga. Kopumā konkursā šogad tika pieteikti 12 radoši cilvēki. Pēc lielā vērtējuma kopsavilkuma starp visiem pagastiem un pilsētām Manzenes pagasts ieguva 3. vietu, Lībagu pagasts ieguva 2. vietu. Savukārt 1. vietu un titulu sakoptākais Talsu novada pagasts pilsēta 2016 ieguva Talsu pilsēta. Talsu komersantu kluba pārstāvji arī cītīgi sekoja līdz konkursu norisei un izvērtējot visus nominantus, noslēguma pasākuma laikā pasniedza savas simpātijas balvas. Tās ieguva Ķuļciema pagasta labdaris Oļegs Stoļeravs, titula sakoptākā organizācija ieguvēja uzņēmums Sabilis Sidrs un Talsu pilsētas zaļās domāšanas līdere SIA janvāri vadītāja Ieva Bērziņa. Pasākuma laikā visiem klātesošiem muzikālas priekšnesumus sniedza Elze Rozentāla ar pavadošo grupu. Talsu tautsnam foaļē visi viesi varēja apskatīt izstādi radīts Talsu novadā. Tajā bija apskatāmas, atrastās, ieraudzītās un iepazītās lietas konkursa laikā. Izstādi ik viens interesants varēs apskatīt līdz 30. septembrim. Kristīne Frēmene, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.